Gadu gaitā mēs sapratām to, ka cilvēki, un īpaši cilvēki ar maziem bērniem, nākot pie mums, vienmēr saka, mēs atbraucām uz dzirnavām. Un mums tādu īsti dzirnavu, ko parādīt nebija, tādēļ šajā ziemā mums radās doma, ka mēs taču varētu uzbūvēt šīs dzirnavas. Pirms 110 gadiem pie lasītājiem nonāca Kārļa Skalbes pasaka Kaķīša dzirnavas. Par pasaku nav aizmirsts līdz pat mūsdienām. Nu pat kā Vecpiebalgā Kārļa Skalbes muzejā Saulrieti atklāta jauna izstāde, kurā ikvienam apmeklētājam ir iespēja ieslīgt pasaku pasaulē. Iecer bija veidot vietu, lai fiziski un emocionāli bērni un viņu vecāki varētu nonākt pasakā. Nelielajās telpās muzeja otrajā stāvā izvietota vieta, kur nākt skatīties un, kas galvenais, darboties pasakas vidē. Tātad mēs izkāpjam cauri vecajam skapim. Un esam nonākuši dzirnavās. Un tā kā bērni ir tauta, kas žigli kaut ko vēlās darīt, tad šeit arī tā darbība sākas. Mēs iepazīstam dzirnavnieka dārgumus. Izstādē var pieredzēt stāstā aplūkoto, sākot no ceļojuma pa dzirnavām, līdz parādrakstiem, ceļā pa pils virtuvi, kur var atsveidzināt pavāri iemaļas, smalcinot kanēļa stanziņas, beigās sasniedzot karaļa dārgumus, kas vienlaikus ir arī paša Skalbes vērtības. Un šeit ir cimdi, ar kuriem bērni var darboties. Un te mēs iemācāmies vārdu krustaini kulainīši, jo tas ir kaut kas, kas ir rakstīts pasakā un ko mūsdienu bērni noteikti nezin, ko tas nozīmē. Līdzās tepat mums ir īsti cimdi, kas ir piederējuši Kārļa Skalbes sievai. Tās ir pilnīgi īstas lietas, kuras stāv vitrīnītais. Un mēs saprotam, ja viņas tur stāv, tātad viņas dzīvo tur. Tās mēs neaiztiekam, mēs ņemam to, ko drīkst un izrotājam. Tāpat ir ar citām lietām. Vienlaikus var gan aplūkot muzeja krājuma vērtības, gan aptaustīt to analogus. Turklāt vairāk eksponāti ir iepriekš neizstādītas Skalbes ģimenes vai piebaldzēnu vērtības. Kad mēs nonākam līdz šai saimnieciskajai dzīvei, piemēram 19. Gadsimta beigās vai 20. Gadsimta sākumā, tad ir lietas, ko cilvēki nekad nav redzējuši, viņi ir dzirdējuši, kas ir parādu raksti, kas ir vekseļi, kā notika visas šīs banku lietas, rēķinu grāmatas. Mēs to visu varam šeit parādīt. Un šis ir tas brīdis, kad visi to par princesēm un karaļiem un ne tikai apsolās, bet ir sapratuši, ka vairot labu ir daudz skaistāk nekā nedarīt neko. Ar šādu domu arī muzejs aicina jaunos un ne tik jaunos apmeklētājus iegrimt pasaku pasaulē, vienlaikus gūstot gan zināšanas, gan prieku. Un Zvejnieks un Rihards Smelters, Latvijas televīzija.